Re, viss ēters ir te! Labrīt, pareizi laiks 6:58 minūtes. Šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās, vietām arī sabiezējusi dūma, ka nokrišņu pat laban nav. Kurzemes piekrastē gaisa temperatūra no +7 līdz +10 grādiem, Kurzemes vidienē un arī valsts centrālajā daļā no +4 līdz +6 grādiem, Vidzemē gaisa temperatūras vārstās no +3 līdz +6, Vidzemes piekrastē līdz +9 grādiem, nedaudz dzestrāks rīts, tātad Vidzemes augstienē +3, +4 grādi, Latgalē no +4 līdz +5 grādiem un valdošais lēns līdz mērens dienvidrietumu vējš. Dienas laikā šodien daudz biežāk starp mākoņiem uzspīdēs sauli, lai gan dienas pirmajā pusē vēl mākoņu būs visai daudz. Vairāk debesis skaidrosies dienas otrajā pusē. Un ir gaidāms arī īslaicīgs lietus, kas skars galvenokārt valsts austrumus, Vidzemi un Latgali, bet nokrišņi būs nelieli un arī īslaicīgi. Gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē līdz +10 grādiem, Kurzemes vidienē un valsts centrālajā daļā +8, +9. Vidzemē un Latgalē dienā gaisa temperatūra no +6 līdz +10 grādiem, bet vēsāka diena ir gaidāma Latgalē. Par laikapstākļiem Rīgā. Tad Rīgā šobrīd debesis ir apmākušās, gaisa temperatūra +5. Dienas pirmajā pusē vēl mākoņu būs visai daudz, bet dienas gaitā debesis skaidrosies. Nokrišņi nav gaidāmi un gaisa temperatūra paaugstināsies līdz +9 grādiem. Par laikapstākļiem kādu gaidām brīvdienās. Tad naktī uz sestdienu pārsvarā bez nokrišņiem, bet debesīm skaidrojoties gaisa temperatūra vietām pazemināsies līdz +1, +3 grādiem, piekrastē līdz +6. Dienā vietām nedaudz līs, +7, +10 grādi, bet svētdien nokrišņu būs nedaudz vairāk gan naktī, gan arī dienā. Naktī +3, +9, dienā no +8 līdz +13.